Labrīt visiem! Atbraucām uz Daugavu paeksperimentu uz jaunu vietu. Mēģināt kādu breksītu no piemānīt. Šodienas sastāvdaļa būs man trappers augstajam ūdenim, kukurūza, baltie, slieciņa. Skatīsimies, kas būs, kas nebūs. Kolēģis jau vicinās iekšā. Paskatījos dziļumu. Tenī Deepers aplikācijā. Ieslēgšu vēlreiz, lai jūs arī redzat. Nu, kur ir dziļuma karte. Atrodos šiten. 30 metros ir 7 metri. Tad ir 50 metros ir 11 metri. 60 metros kaut ir 13 un 90 metros ir 15 metri dziļuma šitā. Nu, cerams, ka būs. Labi, jātaisa barība un jāmet iekšā. Iedosim breksīti mazu 9 ar putriņu. Oh, kas pa suliņu smuka. Tam barotavā ilgsim. Pagaidām esmu uztaisījis tā, ka vienu tālu metu. Tur baigais dziļums ir. Vienu kaut kādu nepilni 35-40 metri attālumā. Izskaita līdz 25, kamēr nogrim. Tik un tā dziļums liels. Nu, āķīti uzliku Owner 12. Izmēra. Maziņa. Pēc tam skatīšos, kas te būs, kas te nebūs. Vai nu likšu lielāku pēc tam. Vai mazāko atkal. Bet pārsarāju seju 10, 12, 14 uz tiem izmēriem. Tā šitais kāds man ir tuvā distance. Eku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, nogrima, 22 un 70 gramu barotā. Mēģināšu tā ik pēc 5 minūtēm pārmest. Tā es laiku barību jaunu pienāk klāt. Biju tālāk aizmets uzlīdz 70 gramu nesam ost, jo straumi pagaidām ir. Varbūt otru arī nemest tik tālu tuvāk pārlikt. Tā lai tā kā vienā līnijā barotos. Labi, laika gaitā, tad redzēsim. Pagāja kāds 5 minūtes. Pirms mēs atbraucām, un reiz vēl viena mašīna atbrauca ar 4 cilvēkiem. Būtu 5 minūtes nokavējuši, netiktu šitā vietā. Jā, bet viņi mērķi baigi tuvu, kaut uz 30 metros mazāk. Tie laikam vietējie, tie jau zina, cik tālu jāmet. Paskatīties, kāda man cepurīte smuka. Redziet? Tā kā... Varētu gaidīt video. Bijām ar Kristapu aizbraukuši ciemos. Jā, izvēlējāmies šito krastu, jo ir ziemeļa austrum vējš. Ja būtu braukuši no otra krasta, mums tieši sejā būtu vējš. Tā kā ārā ir ap
plus 1, plus 2 grādi nebūtu patīkami no paša rīta jau nosalta. Šitien forši, vēja nav, saulīte spīd, copes arī nav pagaidām vēl. Ko pagājis pirmā stunda un kolēģi pirmā cope ar zivi. O, jo jāizog saka, nu paskatīsimies. Viņš met tuvāk nekā es, un viņam pirmajam cope bija. Ko pretojās, ka prātīgāk. No, plicēns kaut kāds ir. Kaut 200-300 grami. Nu, 400. Nav 400. Smuks, pirmais ir. Breksis vismaz. Tas jau priecē. Ņemsim šitos? Man jau nevajag. Es gribu salasīt un vienam iedot, lai izkūpina. Tad es aiziešu pakaļ parādu dzīvtiņu no sākuma, lai cilvēki redz, kādi te ķerās. Pirmais ir. O, kolēģim top. Ir. Kolēģim jau otrā copē. Kamēr es pat neesmu redzējis. Tiešām jāpārīt vēl tuvāk. Vēl tuvāk pie krasta. Nu, otrā zivtiņa. O, šitais jau plicis. Jā. A, nē, jā, plicis. Māziņš. Šitādi laid vaļā. O, nāk apakais krasta. Kāda cope. Tur jau galā, jau galīgi aukla vaļā ir. Un, nav? Jā. Māziņš. Paskatieties, kā ūdens ir puscēlies. Es jau krēslu aizbīdīju projām, ja jau būs makšķira gala ūdenī. Ritīgi ceļās ūdens. No, kas tur pa... Māziņš. Un es tā rāva. Vismaz copēju. Nu jā. Es vēl pat copi neesmu redzējis. Plicis. Nē. Aiz muguras valka. Kaut ko aizķēra, saka. Pasadiet, kā ūdens jau uzcēlas. Nu, varēja vēl gaidīt. Pat neredz copi, ka viņam zivs galā ir. Nu, liela? Ā, mutē āķis. Nu, šito jau normāli. Mēģi sačukā. Tagad ir sačukam. Jā. Baigi feini. Oi. Nomainīju distanci, uzliku tuvāk krastam un uzreiz paņēmu. Bet nav liela, pat vismaz pirmā pa visu dienu. Labi, pa visu dienu es sapēju tikai pusotru stundu. Nu, smugs breksīts īstenībā. Pašā maliņā āķīts. Un aizgāja. Nu, pirmais ir man Daugavas breksīts. Sāču kā iekšā. Nu jā, tuvāk distanci nomainīju uzreiz cope. Tā kā nav jēgas tālu mest. Bijuši kādā distancē. Nomainīju tuvāk, ļem iemetīšu. Viss. Cik tas ir 30 metri kaut kādi, nepilni. Kamēr nogrimsīšu vēl, es pār būs tuvu krastam. Bet tik un tā. Tādā attālumā būtu dziļums liels. Vēl grimst. Tad man tu bija tālāk. Jā, vien kaut kur. Un tagad tik nogrima. Nu, ir, es arī beidzot tās stīts pie zivs. Tā kā tu neesi vienīgais. Kā ūdens ir uzcēlies. Te jau drīz vairs netiks klāt pie sačuka. Kā mēs tagad trāpīsim? Nu, parādi, basketbolista, kā tev tur ir. O, trāpī, pirms tam divas garām aizmet. Es jau sev uztaisīju podestiņu tādu, lai man kājas nav ūdenī. Jā, man prieki ātri beidzās. Vienu noķēri vēl copītas bija un viss uz to distanci vairs neņem. Tālo distanci neesmu mainījis.
pieturēšos pie sava, lai tālajā stāv varbūt pienāks. Bet uz to ir, tur bahtiena ir, bet nu viena zivs tikai pagaidām. Ūdens labi ceļās, jā, reku man ar gatku, ko es iespaldu. Pirms tam nebija ūdens, tagad jau ritīgi zem ūdens. Kaut kā 20 cm pacēlēs. Makšķerējām mēs 8 bija pie ūdens, tagad ir plus 11, 2,5 stundas un man ir viena zivs tikai. Ir pa ilgiem laikiem atkal ziltiņa. Kaut ko baigi pretojās. Ā, viņa tur pa kanti sitās. Nu, parādies, kur te esi. Baigi žiperīgās. Tas jau tas tur plicis. Raisnas liels. Kamēr vispār uz otru pusi pagriezt. Čitāds te kurkulis. Šitā laidīsim vaļā. Uz to distanci. Kaut kāds mazulīts. Un kantī. Tā kants baigi tuvu te ir aizgāja. Viņa baigi tu, ja tu neuzcēli uz augšu ar visu āķi. No. Nogrieza. Te beidzot. Ir, bet baigi mazais vispārīgi. Kaut kas baigi mazais. Vaļā. Āķi galvenais ierīs līdz besamaņai. Peldi prom. Jā. Zinās viens labums ūdens sāk kristies. Vēl kādu stundu, lai pastāv man tālā distance. Ja nekas nemainīsies, tad metīšu šito tuvo. Tā kā šitam kātam. Zinās interesantāk. Copēt, kad ņem. Audi izvilka Daugavā. Smuka. Smuka raudiņa. Ā, ķierījusi. Smuz rauda resta. Nebija jāpārmet, man arī abi kāti. Uz vienu bija cope, uz otru bija cope. Un viss. Jā, baltos apriļām bāja. Nē, laid vaļā. Nu, parādies, kur tu esi. Stīvē jau labi. Izskatās. Ha, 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 maziņš. Tā stīvē, tā stīvē. Tā ņemās. Hehehehe, spēcīgi. Jā, smukas maziņš. Likās jau lielāks.
Visu dienu makšķerēju šitā kāta, nebija neviena copa man. Nomainīja distanci apmēram tā kā otrs kāds, kad es 5 reizi iemetu un sekoja lielais belziens man. Tā kāds, jā, akaras, bet nu, jūs patīkami bija, varēja just visu pumpienus, visu, nu, uz to breksi. Astāšu linkus apakšā, varat apskatīties, pa lēto iegādāties akaras kāta. Nu, tas tiešām ir lēts variants. Tā jāsalīdzinā blakus kātu, kas ir. Tā kā visu informāciju meklēt apakšā aprakstā. Ja runājot pa vietu, vieta gan te tāda sūdīga. Bet jo kaut kādi 10 metri tālāk ir kants uzreiz. Ja tu velkot līdz kantī, jau neesi zivi dabūjis augšā, viņi iet iekšā kantī un āķis nost. Iegāja kantē, jā? Te tā kants baigi tuva. Un es jau kaut kāds 10 āķis esmu nogriezis. Vienkārši dēļ tā, ka nevar izvilkt ārā. 60. makšķerē. Nu jā, jākāp uz riepjām, tā kā es to pirmī darīju. Bet tagad jau vairs nevar tikt līdz riepām, jo pilns ar ūdeni. Kas ir, ne? No, smuks. Atkal plaudis. Plicis. Šitais ir plicis un breksis ir plaudis. Jāmāca te latviešu valoda. No, trapīsi. Tāpēc jau nevar vaiziet līdz riepām pat. No, met? Pa stīpu. Bijām pie ūdeņiem ap 8 no rīta. Un copi sākās tikai kaut kur ap pus 12. Nu tā, kad uz vienu kātiņiem uz otru, uz vienu uz otru. Tā kā, jā, barojām visu laiku, barojām. Kaut kas brīdim mazāks pieķērās, bet tā, jā, ap 12 tikai copi sākās. Nu, gaidām vēl. Bet tas ūdens gan visu laiku ceļās, tas gan nav patīkami. Ja varētu nolaist to hesu lejā. Ja mēs, kad atbraucam, mēs vispār tur lejā stāvēja. To trīkā es jau divreiz pārnesu tuvāk uz krastu. Kaut kādi jau 30 cm pacēlies. Labs paņēma! Kantī galvenais pārcelt pāri. Ja nav aiz muguras āķis. Aiz vēdera. Aiz vēdera āķis. Tā jau pretojās labi. Sāniski nāk. Redzi? Man jau likās atkal labs. Bet kaut kā iedomājies, kad aiz vēdera. Šitā noķēra zivi. Tāpēc likās, ka liels. Aiz spūras. Man jau likās atkal labs ar te figu. Jā. Ziešu parādīšu kaut ko. Paskatīties, cik smuki, vai ne? Un kā domājat, aiz jums kāds viņas vāks? Protams, ka ne. Paši piedirši, kā saka, savu valsti. Grūti savākt. Golbīts peldās. Otrs arī kaut ko pirmīt bija. Viņi te divi tā šiferēja uz turienu apkais, turienu apkais. Copa arī pieklusa, pūkstens jau divi pēcpusdienā. Šķābīgākais ir tas, kad es, kurai šitai makšķirei man bija, te, kur es lielo breksu izvilku, iespējams savu rekordu. Es met iekšā un norāvu visu attālu, visu barotavu, visu. Auklē bija uztinusies bārda. Un bārda cietā vienkārši pārplīsa pītā. Un tas gan. Un tagad cik metu, pats opas nav bijušas. Bet jā, tas iespējams ir mans rekords, bet mums nevienam nav svari. Nosvērt nevaram. Iespējams, ka būs zivs jāved mājās, lai uzzinātu, cik viņas var.
Tā es viņu palaistu vaļā, bet aiziet es nevaru līdz turieni. Es varu aiziet, re, kur ir akmens, re, kur ir akmens, re, kur. Un tā ir galvenais uzdevums. Ir! Redzēj, mācies! Un atkal zivs ir. Un kantītļam ies. Ko viņi pretojas? Jā, o, aizgāja. Kamera vispār uz otru pusi rāda. Arī, ka viņi trārdās vēl. Tagad aizgāja. Ko to liela ace? Jau liels acis. Paskatīties, kādas acis liels. Šokā. Nē, viņiem jau ir. Tikai tā zivs varēja būt lielāka. O, pavadiņa jau čupā. Pret kanti atsitās. Kolēģim pa ilgiem laikiem arī beidzot zivtiņi ir. Sāk, viņš jau te lamājās pukst visu laiku. Kad es ķeru, viņš neķer. Bet no rīta bija otrādi. Nu. Un ko tad viņš tur noķēra? Plicis. Arī lielajām acīm. Jā, viens atkal ieejas. Badā viņu vienkārši. Ņem līdz beigām. Vēl barība bišku palikusi. Vēl pāris metieni senāks uztaisīt. Ūdeni tā arī šodien mums nenolaida. Tikai ceļ uz augšu visu laiku. Es jau esmu tā uzcēlis to dambīti jau kaut 25 cm. Jā, šodien šitā jaunā vieta mums ir tāda, kad kolēģim mīnus 10 āķi kādi, jā? Man mīnus 15 noteikti. Mīnus 2 barotavas. Un tā vieta ir tāda interesanta. Nu, šeien jau noteikti vairs nebrauksim, vai ne? Laikam, jā. Jo te var tā kanci baigi tuvu un tu nepaspēji uzcelt visu. Bālēra beigt ar to. Nu, bet zibis te ir. Jā, ja nav žēl barotavas un āķus siet, gan arī skatā metienā pa jaunam āķim, tad droši var braukt. Skatījos arī dziļumkartē. Tā kants arī iet tā. Viņa iet no turienes, iet. Līdz turienai kaut kur. Un tad tur aiziet sēklis, 3 metri. Tas viss laukums ir sēklis. Bet te dziļais gals. Tālu nav jāmet. 40 metri maksimums. Bet jā. Tā jau vēl izbaros pēdējās barotavas. Tā jau laikam uz māja pusi taisīsies. Pūkstens arī jau 3 ir. Un kā es lielo zivi noķēru, tā arī copas vairāk arī nav. Praktiski tie mazie tik ņem tādi līdz 400-500 grami. Tādā. Vienu kāti jau noņēmu, ielika somā. Barī visu izmētāju. Doma ir tāda, kad paņemsim, izvilksim ārā sačuku, uzliksim viņu žāvēties un lielo breksi ņemšu mājās. Vienu zivi pārējais laidīsim vaļā. Galvenais, ja es tikšu pakaļ viņai vēl. Jop, tik tīl. Tā. Kaut kas jau mūs tur ir pieķerts. Ja būtu visas ņēmuši, ja būtu vairāk. Mēs jau laidām vaļā lielāko daļu. Šitā, jā? Ja? Gaunies neapgāzies. Oh, tev zābaks caurs, zināji? Kreisais. Kaut kas jau ir. Tas lielais breks jau vispār izskatās. Tur vienkārši monstrs starp tiem mazajiem. Lielo ieliksim uzreiz spainī. Mazos palaidīsim vaļā. Lielo ieliksim spainī, pēc tam nositīsim. Pēc likuma kā pienākās. Bet vēl jāuztaisa foto.
bildīte man tukša ar viņu. Tā lai jūs redzat to. Aizleca. No, lielais ir šī tik liels. Paskatīties, kas pa breksi. Smuks. Kā domājat, ir jauns mans rekords? Man iepriekšējais rekords bija 800 kilo. Kā domājat, cik viņam ir? Nu, un pārējās laižam vaļā. Galvenais, kad interesanti tas, kad breksi mums vispār ir tikai divi. Rekur ir vēl viens breksis. Ā, rekur vēl viens. Un pārējie ir šitie kliči mazie. Neko viens beigts. Šitā arī vedīsim ājā. Es laikam bija ierīs. Tā kā tā. Vēl bišu pasēdēsim. Tā jau uz māju pusi. Nē. Tagad aizgāja. Iegāja kantī un āķnorā. Vilku ārā un vienkārši iegāja kantī un bija smugs breksis galvenais. Un šī iet kantī uzreiz āķnos momentā. Un man jau šodien šitā ir vienkārši tik daudz reizes. Āķi vienkārši iet uz urā. Tik pats labi būtu uzreiz vienkārši iemet iekšā ūdeni viņus. Un ko būs izžuvis jau. Tā lai mašīnā nav smaķelis, kad brauks var māju. Jā, jau savs vējā atrižust. Biju aizbraucis uz Lielupi. Pāris dienas apakaļ ķērās tādi. Nu, līdz 700 grami maksimums. Vienu bonus viņi noķēra, bet diemžēl nefilmēja, jo tur cilvēki bija ļoti daudz. Negribējās baigi tur uzbāsties ar kameru. Jā, man bija Lielupē 45 cm. Es viņu telefonu nofilmēju, kā palaidu vaļā rekur. Ielikšu video fragmenti, viņu varat paskatīties. 45 cm. Atbraukšu, pēc nedēļas tev vēlreiz noķert. Tas ir mazais gan jau kāds. Īra. Kanti ies, pie makalāķis nebūs. Ā, nē, šito ātri varēja izraut ārā. Mazais plāksterīts. Šitās te kurkulis. Un atkal ierīst to āķi. Šitie pliči vienkārši arī to āķi iekšā. Liec, kā tu gribi 12. 10. 8. Vienkārši nonstupā ierī iekšā. Šoreiz musaru savācu. Reku pilns maisiņš sanāca, ko pielasīja. Nu, labi, tur manas barības pakas vēl kolēģi. Bet jā, nu, cūciski. Atbrauc smuki pamakšķirēt un stāv musars vienkārši. Nu, vēl šodien copi ar to beigsim. 8 stundas ir pabūts pie upes. Vismaz esmu noķēris iespējams savu jauno rekordu. Labi, te aizbrauks mājās, nosvēršu, ielikšu video fragmentu ar zivs svaru. Cik tā būs? Nu, kaut kā 2 kg vajadzētu būt viņam. Visiem atā. Paldies, ka noskatījies līdz galam. Abonējam kanālu. Uzspiežam laiku, ja nav slinkums. Tad tiekamies atkal gan jau pie citiem ūdeņiem ar citām zivīm. Drīz jau pirmais maisi ir.